brīvu cilvēku brīvas sarunas nevarētu skanēt bez klausītāju palīdzības. Ja arī tu gribi atbalstīt mūsu nodarbošanos, seko norādēm sērijas aprakstā un piestiķē raidījuma draugu kolektei. Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanējušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Šajā sērijā dzirdēsiet. Viņš neieņēma stāju tajā brīdī, kas ir nožēlojami un nosodāmi, bet tas ir cilvēks, kam, kā Dzintris saka, no 16 gadu vecuma čempionu līmenī ir sists pa galvu. Ja? Jo, ja ģenerāla prokurors ir pārāk aknu desas iepakojuma līmenī, nu tad viņš arī pasūtītās lietas nevīžot, nemāk un baidās virzīt. Pazīstams esmu ne tikai ar Lato un Jurģi, ar Arvils pazīstams koši 75. Gada, un katram viņiem ir savuts, bet šoreiz smagu sirdi man jāsaka skaidru un gaišu, Arvilu, tu smirdi. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. 20. Februāra vakars, pirmdiena. Kas to būtu domājis? Šitā paveicās, nevis mums paveicās, bet lielajiem medijiem, panorāmām, Delfi un visiem citiem paveicās. Atkal viņiem ir uz vienu dienu iespēja nerunāt par megaskandālu ap vidu, atbrauca Baidens, paveicās. Varam vēl vienu dienu parunāt par Baidenu. Gan par Baidenu, gan par vidu mēs arī savā raidījumā parunāsimies. Tagad sazvanam vīrus sniegotajos plašumos, hello vai kuivžos, kāds man dzirda. Sveiki, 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 jā, nu pat atskrēja no sniega tīrīšanas, jauks laiks, baudu vēl ziemu. A, ko tu tīri, tu no pagalma uz to ceļu šķūri ārā, uz to A8 vai kur tu liec to sniegu savā? Ne, uz atteju ir svarīgi, uz atteju, uz aku tad pēc tam, nu, cik es uz ceļu izēju, nu, tad tur tādu šauru taciņu. Ā, tad tu tā tikai tik daudz, lai paietos, nevis, lai tīrs būtu, ja? Labi, ar tevi viss ir skaidrs, kā baldonē ar sniegu, hello, Mārts. Oi, nāks lepš kaut kāds draņķis un temperatūra izskatās naktī ieies uz mīnus pusi, nevis plus pusi, un tas viss vēl cūka sasals, tā ir riebīgi. Bija jau tā kā noskaņojies, kurmi bija sarakuši skaisti un āboli visi sapuvušie jau gandrīz bija pazuduši. Zāli nāca jau gandrīz augšā. Nu nekā, nu. Bet mainīgie laika apstākļi nav vienīgā lieta, kas mainās. Man šķiet, ka Dzintris arī gribēja parunāt par cilvēka dabu, par mūža mainīgo cilvēka dabu. Un ir viens cilvēks ar zvēra uzvārdu, kura daba, nu, pat tās pagājušajā nedēļā strauji nomainījās, un Dzintrim ir kas sakāms par šo. Tu zini, es gribētu iesākt šito visu, zini, ar citātu, jo es taisni palasījos savu hrestomātī mērnieku laikus, un tu zini, tur ir teikts tagad tā, jo tukšākas metās pudeles, jo vairāk veicās valodas. Pirmais runas vīrs, un viņam līdz daudzī citi sāka uzstāt valsts vecākajam, lai pieprasot priekš viņiem, kuri stāvot jau otrus trīs gadus amatos, medāļus. Jo tādiem pēc likuma jau medāļa nākoties un pieprasīšana nesot nekāds kauns. Keizars nevarot visu no galvas ik katra pārzināt, kurš esot to godu izpelnījies. Runāšanas troksnis auga augumā, un pēdīgi, kad pudeles bija jau gandrīz pilnīgi tukšas, tad troksnis sacēlās tik augstu, ka dažiem svešiniekiem gar valsts namu pa lielceļu braucot sāka trūkties no trokšņa zirgi, tā ka tik ar bailēm un mokām tos varēja dabūt garām. Šodien, kungi, mēs esam labākā situācijā, jo automobīļi, nu, nelec no ceļa nost, ja kāds kaut kur bļauj, tomēr. Un tā medaļu dalīšanas kultūra un intensitāte ir daudzreiz auguse. To tagad sauc progresējusi.
tā kultūra medaļu. Jā, dalīšanas. Jo redzi, Krievu iekarošanas karš Ukrainā ir tā kā tūlīt sasniedzis gadu jubileju, bet mēs te neredzam nevienus medaļus, kas tiktu dalīti centīgākajiem un lielākajiem aktīvistiem. Un arī Brežņeva vārdiem, lai neceltos nevajadzīga jēzga un runas par delikātiem tematiem, kā piemēram tur par to vidu un mediju skandālu, par ko mēs laikam runāsim, tad labāk būtu novirzīt domas un tos medaļus iedot arī, piemēram, Mairim Briedim par progresu. Nu, kā tu te teici, jo redzi, ar Mairi ir drusku sarežģīti, jo viņš ir tā kā mainījis uzskatus. Tur, ja daudzi atminās kara sākumā, deklarēja, ka viņš nav nevienā pusē, tad pamatīgi dabūja pa dažām vārīgām vietām. Un tagad, nu, Delfos bija tāda garāka intervija un vēl arī citur, viņš ir tā kā pārgrozījis savus uzskatus. Un tagad viņš ir arī bijis pie Vitālija Kličko. Kievā, un tur viņš gan ritīgi pārliecinājies, ka sūdi ir lieli. Viņš bija Sirpeņā un Bučā un visās tajās traģiskajās vietās. Un tagad nu, viņš zina, kā ir īstenībā. Un ļaudis par šito divdomību un kažoku mešanu ir tā kā ļoti sašutuši. Bet pirms mēs turpinām, man jāsaka, redzi, Slava ir laikam tāda, nu, tāda mizierīga dāma, kura dažreiz ir ar skaistu vaigu, un te pēkšņi knaktu pasaka vienu teikumu, un tā vietā jau raganas ģīmes tev pretī vērās. Redzi, Mairis 18. Gadā saņēma 3 zvaigžņu ordeni. 17. Gadā viņam ir tikusi tāda valsts policijas augstākā godazīme, nu, kas ārpus policijas laikam neko daudz nenozīmē, bet tā esot tikai kaut kādiem 15 policistiem pie tam kaut kādiem priekšniekiem un arī ne visiem izsniegta. 14. Gadā viņš tika atzīts par Eiropas gada cilvēku Latvijā. Un viņam ir Dievs devis arī uz to kaušanos jau diezgan agri, nu, ka tā lieta ir tā, kas viņam tā kā padodās. Jo, redzi, viņš 16 gadu vecumā, es tā saprotu, ka pieaugušo klasē ir kļuvis par Latvijas kickboksa čempionu, un tad viņš tur ir turējies no 2002. Līdz 10. Gadam, 8 gadus, un tad vēl viņš ir pamanījies no 8. Līdz 2011. Gadam būtu par Latvijas čempionu boksā, un tad es nemaz neskaitu tur tās visas jostas, ko viņš tur ir saņēmis, dažnet dažādajās pasaules boksa apvienībās un visās tajās kategorijās un Mairis, tā diezgan labi boksēdams, un tā gluži instinktīvi arī vicinādams Latvijas karodziņu, nu, ir nonācis tādā postamentētā vietā, un tad viņam pamazām sācis likties, ka viņš jau tā kā visu zin, var un māk, un kā viņš teiks, tā arī fani iegrozīsies. Lai atceramies kaut vai, nu, var YouTube vēl vien redzēt, kā viņš tur noguldīja Čečēnijā, tur to Manuēlu Čarru, kas tā kā formāli skaitījās vācietis, bet laikam gan ne, Ramzana Kadīrova tādu protežē. Nu, un tad pēc tam pat Ramzans esot tā kā pie viņa ienācis un, nu, atdevis godu, ka jā, nu, kas vinnējis un tā tālāk, vai tad, nu, no tā visa nesagriežas galva. Bet redzi, ar Mairi, nu, tāpat kā ar daudziem, kuri tā fiksi trāpa tajā slavas saulītē, ka viņam sāk likties, ka viņi prot arī to, ko viņi galīgi neprot, vai arī kā pietuka krustiņš savulaik par skroderi Dregbērģi teica, viņš teica tā uz prātnieku, tas skroderis Dregbērģis esot gan centīgs un krietnas gars, taču šiem laikiem drusku par maz attīstījies. Un Mairis arī šiem laikiem tā kā drusku par maz attīstījies, un kad nu sākas lielais Krievu okupantu iebrukums Ukrainā, tad viņš pat ne pirmajā dienā, bet man liekas jau bija kāds laiks pagājis, un viņš pēkšņi nāk lajā ar to visiem zināmo domu, ka viņš lūk nesot nevienā no pusēm. Kā jau te Dregbērģis, nu laikam šiem laikiem drusku par maz attīstījies, nu viņš ir tai pusē, kas izsauc lielu sašutumu vētru, un tad vien laika ir klusums, un tai boksā labi neiet, jo gadi iet, un nu jau laikam ir 38, un kāda tur tā cīņa Austrālijā tur arī nebeidzas tā īsti lāgā,
Un tad, nu, Mairis dabū krietni pausīm, un tajā brīdī, protams, tad, kad cilvēks dabūjas pausīm, tad pēkšņi atskrien kāda glābēja saskaņas aģentu formātā, kuri tad Mairi pieslēdz pie sevību, un mēs zinām, kā ar viņa politiķa karjeru tur gāja, kāds tur trešais numurs Rīgā un noteikti būs, un nebūs nekā, jo saskaņai vispār nav nekā. Mairis ir dabūjis paragiem, un nu tagad viņš tā kā sāk taisnoties, tā kā rast sev kādus atbalstu punktus, kāpēc tad tā ir bijis un kā tad nu ir tagad, jo tagad, lūk, viņš visu ir izzinājis, jo Kličko, Kijevas mērs, ir aicinājis viņu uz Ukrainu, viņš ir aizbraucis, aizvedis tur ģeneratoru, nu viņš skaidri redz, kā tās lietas ir, un ka viņš ir maldījies pirms tam. Un vēl, kas gan ir labi, viņš sita vidū stāsta, ka viņš arī tagad studējot nu, politoloģiju. O, nē. Es domāju, ka kāds viņam vienkārši māk. Nē. Pagaid līdz galam vēl. Nē, vēlāk iznāk, ka viņš nevis studē, bet nu, ka viņam kāds tā kā privāti māca. Un žurnālisti jautājumu, vai tas ir tā kā nu, no saskaņas kāds, ka ne, no saskaņas tas neesot viss. Nē, viņš varētu, kas varētu būt vēl briesmīgāk, ka viņš iestātos sabiedrisko attiecību bakalauru grupā. Nu, tā, nu, bet tad, tu mācis, zini, ka no turienes nāk kārā vēl trakāki kadri. nu, tur tā lieta, tur piebeigt. Tur no šī te zemes izkašņātā dimanta uztaisītu īstu briljantu, noslīpētu pilnīgi idiotu. Bet tas tomēr ir nesalīdzināmi labāk nekā, ko es dzirdēju no viņa iepriekš, ka to informāciju par to, ka tas viss nēsot tik vienkārši viņš bija iegūvis TikTokā, viņš pats tā teica. Nu, tas tomēr studēt vai kaut vai ņemt kursikus pie kāda nenosaskaņas politologa, tas tomēr ir jau krietnas solis prom no TikTok informācijas. Jā, par to viņš pastāv, ka to viņš visi ir ņēmis no TikToka un tā viņam prasa, vai tas ir no Krievijas. Nē, tas nav no Krievijas, tas ir TikToks. Tā kā, nu, kaut kas tāds pāri valstīm stāvošs vai tā. Bet ir progress, jo Mairis iedrošinās uz dažiem jautājumiem atbildēt ar vārdiem. Es nezinu. Nu, kas tā kā labi, tomēr tā kā viņi tas anonīmais politologs vai runas pedagogs ir kaut ko arī iemācījis, es tā ceru. Un viņš tā kā no politikas neatstāšoties viss, bet saskaņā viņš arī vairs neiešot. Kur iešot? Nu, tas ir tāds jautājums, viņš gribot tur, kas, nu, pie tiem, kas vienojot tautu. Nu, tad tur sākās tāda diskusija, kuri tad vieno, nu tad neviens īsti nevieno, nu redzēs, ko tad viņš izlems, jo pareizi ir tā sporta būšana tā kā iet uz beigām. Bet starp citu viņš ir tagad iekalis dažus citātus. Un viens no tiem, kas atkārtojas vairāk kārt, ir Nīčes viss, kas mūs nenogalina, padara mūs stiprākus, vai apmēram kaut kā tā. Jā. Lūk, Mairis to tiražē vairāk kārtīgi. Tas viņam ir tā kā iegājies. Jā. Tas bija kursikos pirmajā nodarbībā, droši vien trāpīt. Jā. Es viņu tomēr, pirmkārt tāpēc, ka es saku, man jau tomēr bail, kas zin, brauks te garām pa Tallinu šoseju un tad nu, neviens Helmanis neglāps. Bet, nu, tas jau tā kā salīdzinoši nav tik traģiski. Nu, viņš ir piemērs ar to savu brendu un ar to karoga vicināšanu un aurojošiem līdzjutējiem. Bet mēs tā zinām milzumu piemēru un sevišķi man nāk prātā daudz labāk runāt protošais Pavļut kungs, kas vēl pavisam nesen pirms notikumiem auroja par to, ka daži pat ir aizdomājušies tik tālu, lai gāstu Pārdaugavā uzvaras pieminekli. Nāk ar idiotisku priekšlikumu. Ar idiotisku pieminekli atbrīvotājiem nogāst. Jā. Uz tā fona Maira stostīšanās, ka viņš tur starp tām pusēm berzējas, jau nu, tāds kaķa pīkstiens vien ir. Un tad mēs, protams, vēl varam nosaukt veselu virkni politiķu un nepolitiķu, kas protams, aizgūtnēm vēl pavisam neilgi pirms un pat pēc 24. Februāra nāca klajā ar visām tām samierināšanās idejām un ir daudz tālāk nekā Skroders Dregberģis ar to stavu nepilnīgo attīstību neatbilstoši šim laikam. Es atgādināšu, Latvijas Radio katru ukraiņu paziņojumu, nav svarīgi par ko, vienmēr lika pretī arī kaut kādus Lavrova smirdīgos melus. Nu, tas ir tā kā Maira Brieža gadījums pa tām pusēm. Jo, lūk, jābūt līdzsvaram. Ar to sevišķi izcēlās starp citu Biedrs Lībiec, kurš no ārzem komentātori ir tādu kļūst pa ziņu dienestu vadītāju, kurš
mums bargi norādīja, ka jābūt vispārīgai informācijai, tas ir tā krievu figņa visai, arī ir jādrukā. Nu, tas ir it kā nepietikt krieviem ar saviem kanāliem, kur melus un nelietību izplatīt. Vēl vairāk viņš teica, nevien nedrīkst saukt par noziedznieku, kamēr ir notiesāts. Tas ir pēc lībiešu loģikas, ne tikai Puķinu nedrīkst saukt par noziedznieku, bet arī Staļinu un Hitleru nedrīkst saukt par noziedzniekiem, jo notiesāt viņi nav neviens ne otrs, nekādā veidā, starp citu. Tas tā, sveiciens lībietim. Bet, nu, briedis ir briedis ar visiem saviem tituļiem, un līdz ar to tam, kas ar viņu notiek, mēs vairāk sekojam. Bet, Dzintri, ko mēs no šī stāsta varam mācīties? Mums vajag iedot kaut kādu morālu šim stāstam. Vajag padomāt, ko runā. Vai tomēr tā kā vispirms domāt un tad runāt, jo ne katrs iekšēji ir dedzīgs patriots jau iz pašiem pirmsākumiem. Bet jo sevišķi, ja tu gozējies slavas saulītē, tad nu knaši vien tā slava var pagriezt galvas vietā pret tevi to ķermeņa daļu, kur mugura zaudē savu cēlo nosaukumu. Bet ko mēs no šī varētu ieteikt, apdomāt? Nu, tiem rekrutētājiem, tiem sarakstu veidotājiem. Mums ir pietiekoši gara vēsture šobrīd neatkarīgajā Latvijā. Saimes vēlēšanas bija mums kurā 93. Gadā, ja? Piektās saimes vēlēšanas. Tātad 30 gadi tieši ir apkārt. Ja? Un sarakstos vienmēr ir vākti pazīstami cilvēki, tādēļ, ka tie ir pazīstami. Taiskaitā sportisti un taiskaitā aktieri un dziedātāji. Kas attiecas uz aktieriem un dziedātājiem, un aktieris it kā māk runāt. Kad priekšā uzraksta tekstu. Jā, bet sajēgas pašam nav nekādas, un tādu aktieru ir mums bijis, un tādu dziedātāju mums ir bijis. Ja? Ojārs Grīnbergs, Ivars Kalniņš, ja? Un, vai Mazumis. Ja? Un tie, kuri domā, ka ar šo var kompensēt reāls politikas trūkumu, alojas. Proti, lielākoties tas pasliktina pašas organizācijas kvalitāti. Nu, ka kāds, kas ir no malas ienācis, kas nav nestrādājis jaunatnes organizācijā, nav gājis pa kapsvētkiem tur aģitēt un lapiņas nesāt un tā tālāk, pēkšņi viņi tur ieliek augstā vietā, tas dezorganizē pašu partijas organizācija. Jā, bet Mārts tā tomēr ir drusk arī tāda loterija. Nu, gal galā Zelenskis bija, nu, komedijāns, komedija aktieris. Jā, bet pirmkārt talantīgs, otrkārt ļoti spēcīgs uzņēmuma vadītājs. Viņš ir miljonārs. Un nevis privatizācijas rezultātā. Viņa producentu uzņēmums ir, ne, viņš nav multimiljonārs. Bet, nu, tur 3-5 vai tādā kategorijā. Paša sapelnītas naudas. Tas ir, viņš ir sevi pierādījis kā vadītājs. Atšķirībā no Marijas Golubevas, par kuru bija zināms, ka viņa nekad neko nav vadījusi, un tā, ka viņa iedeva kaut ko pavadīt, tad apdirsās un tagad aizmuka uz Berlīni, kā sakot, Eiropas geju paradīzi. Ja? Uz Kursikiem. Tā kā, dārgie politiķi un politmeistari, politmanipulātori, polittehnologi, lūdzu, laidiet mūsu mierā no cilvēkiem, kas lēkā pa dēļa vai kuriem ir ilgstoši sists pa galvu. Meklējiet citur pienesumu saviem sarakstiem. Pagau Mairim, ko mēs tam varam vēlēt? Tā kā? Nē, nu, lai neiet uz turību, ja viņam ir kaut cik mājā kāds, kas kaut ko pastāst, ar ko TikToks atšķirs no avīzes, tad... Jā. Nu tā. Es gribēju, Dzintri, tev pajautāt, tavuprāt, ar cilvēku notika pārvērtības, vai viņš vienkārši saprata, kas ir jārunā? Vai varbūt ir kaut trešā versija? Nu, trešā versija ir gan. Nē, tā, tu tagad izvairies no atbildes. Atbildi kaut ko. Nu, nav vienas atbildes. Tu spekulē. Tagad, jā, kad ir vai nu balts vai melns, nu, zaļš ir. Nu, jā, ja man tā baigas pieš pie sienas, tad lielākā daļa tomēr būs tā, ka viņam tā kā pateica, kā ir jārunā.
Nu jā, un turpmāk viņam vajadzētu, tas, kas tos kursikus viņam vada, nu tad lai vada, bet man liekas, ka viņam būtu jārunā tālāk tādos vienkāršos, nepaplašinātos teikumos. Nu tā, to savu tēlu tā. Mans ieteikums būtu nerunāt vispār, bet... nu tas ir gandrīz neiespējami, bet ja jā, nu tad tā. Jā, nē, nezinu. Bet jautājums ir varbūt par mūsu kā publikas vai kā vēlētāju vai kā nācijas spēju. Vai šito var piedot, vai viņš var izrunāt sevi ārā no tā Maira, kas bija pagājušā gada pavasarī? Es domāju, ka jā. Es nezinu, varbūt tas mīlīgs. Bet... ar to runāšanas līmeni, kas pašlaik viņš katreiz, kā saka, vienu soli izrunā un pēc tam ieķēpāja sakaļu. Tad šitajā reizē es tā nojautu, ka mums tā tēma būs un es nolēmu, nu paskatīšu, ko nu viņš ir sarunājis. Es tiku līdz otrajam teikumam un tālāk lasīt vairs nevarēju. Viņš teica, nu kā, bet informācija taču bija par tām biolaboratorijām. Jā, TikTokā. Tā, kur bija tā informācija? Nu, bija tāda informācija, nu, ja tas ir ceļš uz, tā sakot, atmuldēšanos, es atvainojos, labāk būtu vienkārši pusotra gada paklusējis, drīzāk aizmirstos, nekā ar šitādu atmuldēšanos. Ne, jau varbūt pa Mairi ir stāsts, bet par to, ka cilvēki, kuri varbūt pat ne ļaunuma, bet tiešām glupības dēļ sasmērējās, sarunājās, vai viņiem ir kaut kādas cerības, jo mēs gadu skatāmies šausmas, tas ir zīmoks, tas paliks ar mums uz visu mūsu atlikušo mūžu, vai cilvēks, kurš tajā visā ir sasmērējies un bijis nepareizajā pusē un atbalstīs to visi. Pat ja tas nav Mairs Briedis, kādam jābūt cilvēkam, lai tikt no tā ārā, lai no tā nomazgātos? Es gribētu tomēr drusku nodalīt. Mairs ir sasmērējies ar muldēšanu. Viņš nav darījis neko. Nu, viņš nav aģitējis. Atšķirībā no šitiem dažu p***stiem, kuri aģitēja par to, ka izvarotājiem un bērnu slepkavām jāgādā par siltām zeķītēm ierakumu. Zeķes, siltas zeķes. Un Mairs jau nav par viņiem aģitējis. Viņš nav ne darbos, ne vārdos nodarījis kaut ko. Viņš vārdos ir parādījis, ka viņš neieņēma stāju tajā brīdī, kas ir nožēlojami un nosodāmi, bet tas ir cilvēks, kam... kā Dzintris saka, no 16 gadu vecuma čempionu līmenī ir sists pa galvu, ja? Nu, tas ir fakts. Mm. Ka... labi, pagaidām ievelkam gaisu un ejam tālāk. Tas mans prātojums ir tā kā ziemas sapņu ķēdīte, un tā nebūs par ārpolitiku, tā būs par drošību. Tātad es saliku ķēdi starp diviem it kā nesaistītiem notikumiem, kurus saista tikai pagājušās nedēļas nu ritīgs virpulis, ir viens ļoti svarīgs moments no Minhens, kurš ārkārtīgi atgādina par epohālo zīmīgo notikumu šepat Rīgā. Un tas virpulis, kas ir iegriezies gan Latvijā, gan pasaulē, ir tāds divnedēļnieks, proti tā nedēļa, kas bija pagājusī, kuras laikā izsprāga šī te intervija par pasūtījumiem vidā un pasūtījuma kratīšanām un visādu veidu represiju mēģinājumiem pret Lato Labs un Jurģi Liepnieku, un izsprāga notikumu Minhens drošības konferencē, kas bija, manuprāt, fenomenāli, sensacionāli, unikāli, es te varētu tos epitētus krāmēt, svešvārdos kaudzēm. Bet tas ir divnedēļnieks, jo tas turpinās šonedēļ. Un te, nu, šito tekstu man vajadzēja Dzintrim iedot, nolasīt, viņam tas labāk iznāktu. Tas būtu apmēram tā. Ej jūs tur, nākotnes cilvēki, mēs vēršamies pie jums. Nu, proti, mēs no pagātnes, no pirmdienas 20. februāra vēršamies pie jums. 22. un 23. februāra cilvēkiem nākotnē, jo jūs zināsit, kas ir noticis 21. un iespējams 22. jo tas divnedēļnieks turpinās. Tātad Minhens drošības konference bija piektdien, sestdien, svētdien, tā ir beigusies. Šodien Baidens pasaudzēja mūsu raidījumu un jau šorīt agrā rīt stundā pēkšņi nokrita Kijevā, kur drošības pasākumiem vajadzētu būt nu,
tādiem, kādus pasaules nav redzējis. Nu, kā karojošas valsts pilsētā, kur var trātīt raķetes, iebrauc ASV prezidents, pie kam nu, tie, kas tos video ir redzējuši, nu, ne tas spraunākais, tomēr 80 gadu cilvēkam. Nu. Un viņa ierašanās sagrāva to, ko jūs klausītāji zinat, kas ir noticis otrdien, un ko mēs īsti nezinām, proti, tur bija gan Putina uzstāšanās federālajā sapulcē ar tā kā Abhāziju, vai vēl tur kaut ko uzņems Krievijas federācijā, vai nu uz to pusi kaut ko, un pašam Baidenam vajadzētu būt bijušai, jūs nākotnes cilvēki to jau zinat droši vien, satriecošai runai kaut kur Varšavā, ja? Bet Minhenes drošības konference ir parāvusi vaļā, parādījusi šos te notikumus, kur zem deķe ir brieduši, nu, kopš jaungada acīm redzot, nu, tā apmēram. Tātad tiem, kas ar ārpolitiku nedraudzējas, daži vārdi par Minhenes drošības konferenci. Tā ir 63. Gadā iedibināta institūcija. Tā uzreiz ir uztaisīta tā, ka tajā piedalās īstie lietu lēmēji augstākajā politiskajā līmenī, augstākajā strateģiskās plānošanas līmenī, augstākajā militārajā un augstākajā diplomātiskajā līmenī. Šajā konkrētajā piedalījās 40 valstu vadītāji. 40 valstu vadītāji. Plus visi nozīmīgākie komentētāji, visi nozīmīgākie tēmu žurnālisti, militārie stratēģi un tā tālāk. Pēc dalībnieku sastāva un reālās ietekmes Minhenes konferences ir nozīmīgāka par ANO reāli. Un nozīmīgāka par Davos sanākšanu. Un te ir tāds svarīgs punkts. Uz turieni aicina gan brīvās pasaules dižos, gan arī netik brīvās. Kopš 90. Gadu sākumu vienmēr ir bijusi klāt Krievijas delegācija. Tur bija pasākums, kur Lavrovs ar ASV attiecīgo valsts sekretāru līguma ratifikācijas rakstiem ir mainījies. Un to pat nu, žurnālisti reizēm saka, ka tas ir tāds tā kā speed dating priekš augstākā līmeņa politiķiem. Sanāk bariņš cilvēku uz iepazīšanos, nu parasti tā kā kādreiz bija, ka vīrietis ar sievieti, tagad varbūt arī tur kaut kā citādi, un te viņi ik pa 15 minūtēm maina galdiņš, lai pēc iespējas vairāk var parunāties un iepazīties. Un tur starp tām uzstāšanām un paneļa diskusijām visi grozās pa lobiju un tur tiek lemtas īstās politiskās lietas. Un tā tad kopš 90. Gadu sākuma, kopš Krievija parādījās kā pasaules spēlētājs, viņu delegācija tur vienmēr bija bijusi līdz šim gadam. Bet tika uzaicināti, un šis ir ļoti svarīgs punkts, kā Krievijas pārstāvi tika uzaicināti dažas sabiedriskas organizācijas, un tad vairāk publiski pazīstami indivīdi, un kā redzamākie starp ciem ir Jāmin Hodorkovskis un Kasparovs, kuriem, starp citu, bija iespēja piedalīties, nu, tajās, kā tos paneļus sauc latviski, es pat nezinu, ir vārds. Vārds sakot, viņiem deva iespēju ne tikai paskatīties, bet runāt. Un arī atbildēt uz jautājumiem. Tā tad... Tā, pirms to ej tālāk, Mārts, paskaidro klausītājiem un iespējams arī man. Labi. Kāpēc Hodorkovskis ir Minhenē, tavuprāt? Viņš šobrīd reprezentē lielu daļu Krievu liberālās opozīcijas viedokli un ir tās līderis. Viens no līderiem un šo vietu viņš tur ir sev, nu, vārds iekarojas būtu pārāk stiprs. Nogarantējis. Sākot no apmēram 2006. Gada, sežot cietumā, pārvērtēja savas vērtības un iznācis jau no cietuma, ir kļuvis par ļoti apņēmīgu opozicionāru. Bet vai varētu būt tā, ka vienkāršāks skaidrojums ir, ka viņš ir vienīgais, ko rietumi var izdomāt šobrīd teorētiski Puķina vietā, jo kaut kad tas Puķins beigsies un kā rietumi gatavo Hodorkovskā aizvietotāju? Vai tā varētu būt? Nav gluži vienīgais, bet starp potenciālajiem Krievu līderiem viņš ir topā, teiksim tādā žargonā. Protams, internetvidē
daudz populārāks ir droši vien mūsu auditorijai pazīstamais Marks Feigins, un pašā Krievijā iekšēji liels atbalstītāju daudzums būtu Navaļnijam, kā arī Roizmanam un, kā sauc Habārovskas mēru, Furgals, un tad tur ir Iļa Panamarenko un Jašins, kas sēž cietumā un Karamurzā. Tie ir Krievijas pusē, tie ir iekšā, viņi šobrīd nevar piedalīties Minhenē. Šie te Krievu liberāļi, par kuriem nesenajā intervijā Alvis Hermans, kurš arī diezgan vērādītāji tipa personāši, bet diezgan precīzi ir pateicis, ka jēg no viņiem nekādi, viņi tik sēž YouTube'ā un gudri dirš, ja? Bet viņu ir daudz, viņiem ir miljona auditorijas, un viņi ir pamanījuši vienu dzintrja priekšlikumu un uzteikuši rezultātu. Proti viņi ir pamanījuši, ka Latvijā konfiscētos dzērāju auto nodod Ukrainas armijai, kas, kā zināms, ir dzintra priekšlikums. Krievu liberāļi to ir pamanījuši savos pārskatos reizē ar Minhenes konferenci un tur Britu premjera un Amerikas viceprezidents uzstāšanos piesauca arī šo. Un vēl ziniet, Latvijā ir nolemts tas un tas. Līdzvērtīgs notikums. Līdzvērtīgs notikums. Slavurā. Slavurā, jā, jo mēs patiešām, nu vismaz es mēģināju atrast kādu, kas pirms tam to ir teicis, un zini, es neatradu nevienu. Klausītāji, ja jūs tomēr atrodat? Dzintri, bet darīsim tā. Es piedāvāju jebkam, ko mēs darām, nepretendēt uz autorību, lai tik dara. Jā, jā. Cienījamie klausītāji, arī jūs gudrojiet kāds priekšlikums, kas ir kāds no viņiem arī izpeldēs tajās pasaules arēnās. Šodien viss, kas var notikt, to mēs tā kā ritīgi redzam. Mēs gaidām arī tavu zvanu. Ja ir kas sakāms, zvani mums, sūti balss ziņu, raksti WhatsApp vai SMS 234-77-6677. Tātad, kas ir kas pāraus, tas ir tas pats, ko man paudz atceras kā pasaules šaha čempiona. Un viņš jau ilgus gadus ir diezgan redzams opozicionārs, un ar viņu viss ir skaidrs. Kā tur ir nokļuvis oligarhs Hodorkovskis? Un šeit sākas svarīgas analoģijas. Tātad, Hodorkovskas stāsts dažos teikumos ir apmēram tāds. Viņš sāka savu biznesu caur komjonatnes saimnieciskajām organizācijām, savu lielo grābienu viņš uztaisīja, tā kā to izdarīja daudz citi oligarhi, caur tādu mehānismu, ko sauca, aptuvenais tulkojums latviski, bija ieķīlāto akciju izsoli. Nu, īstenībā tā bija aktīvu savākšana gandrīz par velti saviem cilvēkiem. Viņš tajā piedalījās. Tāpat kā visi tie, kas ir šobrīd apkārt Putinam. Visi tie, kas ir apkārt Putinam, tā saucami oligarhi. Un 2003. Gadā viņa īpašums tika vērtēts kā 15 miljardi dolāru, tas ir pirms 20 gadiem. Un viņš bija Forbesa sarakstā 16. Bagātākais cilvēks un bagātākais krievs uz to brīdi. Un tad, būdams gudrs atjautīgs cilvēks, viņš saprata, ka, lai nosargātu savu īpašumu, ir nepieciešama kaut kāda demokrātiska sistēma. Kopš 2001. Gada viņš sāka balstīt opozīciju, izveidoja pats savu struktūru un salicās ar Putinu televīzijas tiešajā ēterā. Rezultātā 2003. Gadā Puķins izvaroja televīzijas kanālu NTV. Tas ir tā laika nopietnāko federālo televīzijas kanālu. Mēs varbūt to atcerēsimies pēc cikla Lelles, kas tur bija. Tur bija komentētājs Jevgēņijs Kiseļevs, joprojām ietekmīga persona mediju vidē. Un Hodorkovska arestēja par ko? Par it kā nenomaksātiem nodokļiem no naftas, kuru viņš ir it kā nozedzis. Tas ir, bija pasūtījums, ieņēmuma dienests piešuva lietu, neatkarīgu mediju vairs nebija, un viņu iesēdina pa priekšu par to, tā ka tas termiņš nāk uz beigām, te iesēdina otrais par vēl kaut ko un beigās vēl par slepkavību jau, tad jau tur viņam piezīmē klāt.
un viņš nosēdēja pilns 10 gadus līdz pēc Merkels kaut kāda un visu citu tur iejaukšanās. Puķins viņu apžēloja un viņš tika ārā uz Vāciju. Tātad, viņš ir tieši tāds pats oligarhs, kā visi tie, kas tur palika. Bet viņš sāka kungstēt, mediju, kas varēja to kaut kā aizstāvēt, nebija, ieņēma dienestu viņiem un iesēdināja uz pasūtījumu. Esam klāt pie vārdu pasūtījums, un pasūtījumu Latvijā nav itin nekas jauns. Bija tāda organizācija drošības policija 94. 95. Gadā, un tajā laikā ieņēma dienests bija ļoti vājš, ieņēma dienests neko īsti safabricēt nevarēja, safabricēt varēja drošības dienesti, un drošības policijai tika izdarīts pasūtījums pret Andri Šķēli. Un šī lieta kļuva publiska tādēļ, ka Andris Šķēli to atslepenoja uzreiz pēc stāšanās amatā 95. Gadā. Pasūtītājs bija iepriekšējais premjers Māris Gailis, un izpildītājs bija Jānis Ādamsons Stulbenis, iekšlietu ministrs, bet pilnīgs, tā sakot, dabas bērns, reāls Stulbenis. Varēja redzēt, kādas kvalitātes materiāls bija savāks. Tur bija, ka Andris Šķēles brālis, Edgars Šķēle, no izstādes ir savācis gateri vai zāģi kaut kādu, un, lai slēptu pēdas, noformējis to kā zaktu. Vai Andris Šķēles sieva Dzintra strādā par medmās Gaļezerā un slēp tur morgā kontrabandas spirtu. Nu, tādas kvalitātes tas viss bija. Pasūtījumi pret Šķēli cits starpā ir turpinājušies visu laiku. Viens no šādiem pasūtījumiem bija Einār Repšes, toreiz strīķis pie rokas atvestās, ot te viņi jums būs, viņi visi izdarīs, un starp citu tajā pašā 2003. Gadā radās pasūtījuma lieta, kas vēlāk tika nosaukt par digitālu geitu vai digitālās televīzijas pirmo procesu, kurš ir beidzies ar visu apsūdzēto attaisnošanu. Tas bija tīrs pasūtījuma safabricējums. Jā, mani, zin tā kā pie kuivišu veikalu, mani jautājumi, divi jautājumi mani. A Šķēle, tu tur biji tuvāk, a viņa laikā nebija nekādas pasūtījuma lietas? Tātad par Šķēles laiku mēs varam runāt 96. 97. Gads, viņš kā bezpartijisks premjers, un tad no 99. Gada vasaras līdz 2000. Gada maijam. Un šajā laikā visi pasūtītāji varēja staigāt smilkstēdami, jo ģenerāla prokurors tajā laikā bija Jānis Skrastiņš. Un viņš jebkuru lietu, kuru pa gabalu izskatījās pēc politiska pasūtījuma, vienkārši lika, kā saka, zem tintnīcas un nedarīja neko. Principiāli. Ne pret Šķēli, ne pret Lembergu, ne pret kādu tur, nekas nekustējās tajā laikā. Jo tā bija ģenerāla prokuratūras pozīcija. Šoreiz šī lieta ir izsprāgusi tādēļ, ka tur parādās tajā intervijā, parādās, ka kaut kurā, kādā brīdī ir aiziets pie ģenerāla prokurora. Un ģenerāla prokurors tur kaut ko noplātījis rokas un neko. Šī ir ļoti svarīga detaļa. Jo šobrīd ģenerāla prokurors Stukāns ir bijušais tiesnesis Stukāns, kurš bija tiesnesis pirmajā digitālās televīzijas lietā, izmocīja to līdz paša pasludinātam apsūdzošam spriedumam, nepārāk cietam, bet kaut kādam, ko pēc tam nākošā instance atcēla, Stukāns spriedumu atcēla, tur viss ir attaisnoti. Bet pats Stukāns par šo te varoņdarbu no visa veida atparistiem un citiem mērkaķiem tika izbīdīts pa ģenerāla prokuroru. Un tad izrādījās, ka paklausīgs un izdarīgs un visādi pareizs ģenerāla prokurors varbūt ir labs, bet Stukāna gadījumā viņš ir mīkstais šā vārda visādā nozīmē. Viņš ir ne tikai pastulps, bet arī pilnīgi nevarīgs. Un ja nav savu ģenerālu prokuroru, kas visu šito piesedz un bīda, un Jurašs ir notinies no Latvijas un neietekmē, un Bordāns ir iemests podā kopā ar atparisko urīnu nolaists kanalizācijā politiskā,
tad tas ir tas, kas ir pamainījis situāciju. Tur ir atšķirība šodien. Pret to, kas bija, ja vēlies Šķēles laikā vai Lemberga laikā vai sauc tos laikus, kā vēlies. Respektīvi, viss ir tizlāk un nevarīgāk. Tas jau arī nozīmē, ka lietas uz priekš neies. Savā ziņā, jā. Jo, ja ģenerāla prokurors ir pārāk aknu desas iepakojuma līmenī, nu tad viņš arī pasūtītās lietas nevīžo, nemāk un baidās virzīt. Nu, plus tam visam es tā saprotu, viņš vienkārši dzert caurām dienām. Tas ir tā kā, nu, kā Čepāns Jirgen vadīja saēm, jā, mēs to atceramies, nu. Atceries to, es esmu skaidrs, kā bērnus, teic Čepārs, turēdamies pie lenteri, ja? Mums rādio bija jāslēdz līgums par translāciju, un tad tika izvilkts viens konjaks. Nu, ko tā? Es kā direktors tur, un vēl arī pats kā baudītājs iebet, un man likās tādā augstā sabiedrībā, kas tad tagad būs. Taču nevar atteikt. Un Alfreds teica, jā. Līdz ar to, tas, kas ir noticis pagājušajā vētrainajā nedēļā, ir tas, ka dienā parādījās intervija, kurā nevis ar mājieniem, nu, te ziniet tā, kaut kādi tur kaut ko reizēm tā kaut kā, skaidri nosaukti vārdi par to, ka vid izmeklētājai ir ticis pasūtīts uzrakt dajebko par Lato Labs un Jurģi Liepnieku. Šeit laikam jāsaka ir uzreiz viena svarīga piezīme. Es esmu pazīstams ar abiem šiem personāžiem personīgi un diezgan gadu garumā. Abu viņu resursi, gan Lato Labs pietiekums, gan Jurģi Liepnieku Poaro ir publicējuši mans materiāls, bet viņiem ar šo manu versiju par notikumiem nu, nav nekā kopēja. Ja? Viņi nav pasūtītāji. Šim pasūtītājs ir pensionēts 7 mazbērnu vectēvs no Baldonas pagasta. Proti, tas, kas tur ir aprakstīts, ir skandāls. Un mēs skaidrs, ka varam dažādi attiekties pret tās informācijas devējas, tās izmeklētājas godaprātu. Pirmkārt, es viņu nepazīstu. Otrkārt, viņai pašai tā saprot šobrīd ir, pret viņu ir kaut kādas lietas sarosināts. Viņas bērni tēvam problēmas ar vidu. Tā lieta galīgi nav, nu, viņi nav, kā sakot, kordirģenti no Cibles pagasta. Ja? Iespējams, tur viss kaut kas ir, bet vai nu tas ir smags apvainojums, vai arī smags apmelojums? Viens pa divi. Citādi tur nevar būt. Kāds tam visam sakars ar Minhenu un visu to manu iepriekšējo garo penteri? Viss notiekošais rāda uz būtisku risku uz mūsu sabiedrības drošības apdraudējumu. Es pareizai piesaucu to, ka krievi ir lūzeri. Kopš 91. Gada viņi ir izzaudējuši visus savus milzu iespējas un sabraukuši pilnīgā pakaļā. Un es pievēršu uzmanīgi, mēs sākam noslīdēt tai pašā Renē. Mums nav sabiedrisku nāciju aptverošu neatkarīgu mediju. Vai nu tie ir valsts vai valsti kontrolējošu grupu mediju, to rādīs notikumu turpmākā attīstība. Tāpat kā Hodorkovska un Krievu NTV lietā, nu kur tad tu tos aizstāvēt, tie taču ir biezie vai sliktie, vai neskādi tur vēl, tas nav par mums. Nu, man grūti būtu uzreiz uzrādīt cilvēku, kurš teiktu, ka Lato Labs un Jurģis Liepnieks, ka tie ir labi cilvēki. Nu, nav viņi labi cilvēki. Bet viņus iesēdina vai mēģina iesēdināt par piešūtu nodokļu lietu. Nav neatkarīgas preses, kas to ataino, un pēc gadiem izrādās, kā Krievijā, ka šādi ir pilnībā nozombēta tauta. Un šāda situācija, šāda noslīdēšana ir ļoti bīstam, tas ir visnopietnākais drauds mūsu sabiedrībai. Un tagad mēs esam pie salīdzinājuma ar rosļkoviskajām eskortmeitenēm un ar krievinošajiem progresīvajiem iepretim tam, ko rada tāds godvīrs kā Arvils Ašerādens. Tātad Rosļikovs un viņu eskortmeitenes un Ņenāševa ar savu krievināšanu pretīgo, viņi nav pie varas, viņi dar savu ļauno darbu, jā. Viņi ir bīstami, jā, jo katra krievināšana beidzas ar to, ka krievi jānāk glābt, un mēs to redzam Donbasā, kas notiek, ja sāk nāk glābt krievus, krievu glābēja.
Bet tas nāk no cilvēkiem, kas šobrīd nav pie varas, kurus var noturēt, nepielaist pie varas, un kur darbība teorētiski varētu neutralizēt. Ja? Arvils Ašerādens ir pie varas. Un viņa vietā melno darbu ar jaunzemes neutralizēšanu bija pastrādājis mūsu apsmaidītais komjaunietis Jānis Rērs. Viņš visu bija izdarījis. Šņori ieziepētā un Arvilam bija aizsper beņķīts. Ja? Un ko viņš izdarīja? Vienkārši izglāba. Saglabāja šo te bandītisma nelietības un mūsu valsti apdraudošo perēkli ar nosaukumu valsts ieņēmuma dienesta vadība. Un tagad, šobrīd, domājot par mūsu sabiedrības nākotni, un man domājot par maniem 7 mazbērniem, šobrīd mūs apdraud nevis opozīcija, bet pie varas esošie. Un tas ir konkrēti Arvils Ašerādens. Un man nešķiet tik svarīgi, vai viņš ir nelietis, vai neliešu piespiests, vai vienkārši noderīgais idiots. Pazīstams esmu ne tikai ar Lato un Jurģi, ar Arvils pazīstams kopš 75. Gada, un katram viņiem ir savuts, bet šoreiz smagu sirdi man jāsaka skaidru un gaišu, Arvilu, tu smirdi. Un vēlētāji 4 gadus cietīja iekāpiskos un atpristos mēslus, bet kad tik piespējas, tad māja druski iztīrīja. Ja pašreizējā valdošā kompānija neiztīrīs šo kaku pati, tad nāksies iztīrīt šamos visus reizē pie iespējas. Es brīnos, kā manuprāt Lato, būdams pietiekam cinisks un pieredzējis, ir šai skandāla sakarā rakstījis, ka nu tik būs un nu tik kāds sēdēs. Tā mana doma, te no kuivižiem ir attiecībā uz šīm pasūtījuma lietām, ka neviens nekur nesēdēs, ne tie, kas pasūtījuši. Ne arī tie, kurus pasūtīja, būs vienkārši skandāls, lamāšanās, apliešanā ar dubļiem, un tad tas beigsies vienīgais labums no šādu strīdu. Atmaskošanas, kaut vai dienā, kaut vai ar apšaubāmu intervējamo, ir tas, ka nu, tās lietas tā kā atkal uz kādu brīdi darīs tā kā piesardzīgāk un glancētāk. Tā kā esam mierīgi cietumā par šo ne no vienas, ne no otras puses, neviens, manuprāt, nesēdēs. Tas, kā šobrīd šitais ir attīstās, man vedina domāt, ka šis ir atšķirīgs no iepriekšējiem. Jo? Šāda veida atmaskojumi par vidu nav publiski bijuši nekad. Visi tie iepriekšē bija tāda reka, tur ir 14 cilvēki, kuri saņem milzu naudas no saviem skolotājiem vecākiem mantojumā un brīnās, ko viņiem piepisās tur un tā. Ja? Bet tur nebija neviena, kurš pateiktu, te tā nauda ir radusies no tā un tā, vai tā lieta ir cēlusies no tā un tā. Šis ir kaut kas jauns. Tas nozīmē, ka tas katliņš ir sasniedzis kaut kādu tādu temperatūru, ka tas vāks lido pa gaisu. Tas, ar to tas atšķirs. Nesauksim to par prognozēm, bet iespējamie šīs tēmas attīstības ceļi iezīmējās. Mārķis bezgala optimistiskais un Dzintra mēreni pesimistiskais. Raudzīsim, kā nu būs nākotnē. Šī nedēļai garo gabalu, lielo problēmu un lielo stāstu pietiek. Teiksim paldies vīriem, kuriem mutis jau laikam sausas. Nākamā vai šī nedēļa, kurā jūs jau klausāties šo raidījumu, iespējams, ka nesīs arī vēl kādus notikumus, kurus atkal mēs ķersimies apskatīt pēc nedēļas. Tā kā paldies vīri jums, paldies visu labu. Visu labu, atā! Paldies! Dārgie nākotnes cilvēki, kas klausās šo un zinat labāk par mums, kas mēs no pagātnes jūs drosmīgi sveicam. Jā, un paldies klausītājiem, ka klausījāties šo raidījumu. Tiekamies nākamā nedēļā. Un pirms atvados atgādinu, ka ja tev patika raidījums, uzraksti komentāru vai nospied pulku patīk, bet mūs visvairāk tu iepriecinās, ja aizsūtīsi ziņu savam draugam, kurš raidījumu vēl nav dzirdējis. Un ja tu gribi, lai brīvu cilvēku brīvas sarunas turpinās, tad piestiķēji savu eiro raidījumu draugu kolektei. Paldies par atbalstīšanu un klausīšanos!